Re, viss ēters ir te! Daži Rīgā Aleksandra Čakielā labiekārtošanas projekta ietvaros iestādītie koki nokaltoši un tos plānots aizstāt ar jauniem. Koku stādītājs stāsta, ka saules pusē esošās lapotnes nav izturējušas vēlmi. Lieliem kokiem pilsētas nepatīkot un neesot viegli tos ieaudzēt. Kopumā projektu, kurā līdztekus kokiem plānotas arī puķu kastas, atkritumu, tvertnes un velo novietnes, plānots pabeigt līdz augusta beigām. Un plašāk Dacas Tirāna. Aleksandra Čaka iela ir viena no Rīgas dzīvākajām ielām. Augstas mūra ēkas un maz koku. Ielas apzaļumošanas projekta ietvaros, kas sākās aprīlī, gar malām parādījušās kastes ar vidēju izmēru kokiem un košumu krūmiem. Vērīgākie dabas draugi pamanījuši, ka daži koki nokaltuši. Uzņēmuma Labie koki vadītājs Edgars Neilāns stāsta, ka koki iestādīti pārāk vēlu. Bija plānots tos stādīt pavasarī, taču projekta ilgās saskaņošanas dēļ iestādīti tikai aptuveni pirms nedēļas. Baltās akācijas, lai arī izturīgas un piemērotas pilsētām, līdz ar to bijušas vēl par vājā, lai izturētu vasaras svelmi. Šobrīd ir apmācies, bet tagad, ja saulē mēs pamēģinām virsmu temperatūru, viņa būtu divas, varbūt pat trīs reizes lielāka nekā kokiem patīk. Nekā kokiem ir tur, kur koki ir savā vidē, tas ir mežs, parki. Un, ja tur pamērīt temperatūru, tad tur būtu 20, 17, 18 grādiem, un šeit var sasniegt 45, 60 grādus virsmas. Un koki ir kā mirkaļu krāsnī. Kopējās apzaļumošanas projekta izmaksas ir aptuveni 270 tūkstoši eiro. Tā ietvaros paredzēts uzstādīt ne tikai puķu kastes. Tās puķu kastes izskatās tādas, kā mēs tur aptuveni redzam, ja? Jā, tās ir tās lielās, bet būs arī vēl mazāk izmēra. Bet arī soliņus, velo novietnes, atkrituma tvertnes un veikt citus labiekārtošanas darbus. Vai tas, kas šobrīd jau ir paveikts, vai tas jūs kā pasūtītāji apmierina? Tad mēs noteikti arī sekosim līdzi garantijas termiņa ietvaros par šo te koku stāvokli. Jebkurā gadījumā arī uz šiem darbiem ir garantijas saistības, un mēs noteikti sekosim līdzi garantijas termiņa laikā izpildē. Ainava arhitekta Helēna Gūtmana, kas strādājusi pie Čakielas projekta, stāsta, ka sākotnēji bija plānots kokus stādīt gruntī. Taču garo sarunu gaitā ar Rīgas domi vienojušies par kompromisu variantu. Sākotnēji mazākā skaitā stādīt kokus kastēs un tad, ja būs otrā kārta, gruntī. Kas, protams, kokiem ir daudz labāks variants. Es neesmu apmierināta ar to, ka uz ielas ir vienīgi apstādījuma augu konteineros. Es ļoti ceru, ka pilsēta tomēr gribēs un varēs iestādīt koku grunti un ies visas nepieciešamās juridiskas procedūras un arī piešķirs nepieciešamu finansējumu. Un pēc tam, pēc Čaka iela, tā varētu būt brīvības iela. Saskaitīts, ka varētu būt jāpārstāda 8 akācijas, ko izdarītu uz sava rēķina, apsolījuši Labie koki. Edgars stāsta, ka lielajiem kokiem nepatīkot pilsētas un tos nēsot viegli ieaudzēt. Taču tieši lielie koki ilglaicīgi dod vislielāko labumu pilsētai un tās iedzīvotājiem. Dacis Tirāns, Māris Jurgensons, Latvijas televīzija.